Jau ceļā līdz brīvības piemineklim daži izlases vīri paliek emocionāli. Redzot lielo pūli, kurš nenolaiž acu skatienu, dziedot himnu, asaras bira daudziem. Mēs kā sportisti vienmēr sev uzstādām visaugstākos mērķus un es domāju, ka es visas komandas vārdā teikšu, un viņi man piekritīs, ka tas, ka mums tomēr neizdevās aizsniegties līdz tajai medaļai, ir vēl joprojām nedaudz sāpīgi. Tāpēc, manuprāt, vismaz mēs šodien esam šeit, lai nevis svinētu, bet lai jums visiem pateikt milzīgi paldies. Es mēģināšu no sirds kaut ko pateikt, lai gan grūti šobrīd ir, jo tikko, piemēram, nācu šeit un redzēju mazu puiku asarās un man uzreiz arī skrien asars. Un pirmais, ko es vēlos pateikt, tā iemesla dēļ arī mēs visu komandu spēlējam. Tie esat jūs un tā ir šī valsts un pasties, ko mēs esam izdarījuši, cik daudz cilvēku vēlreiz viens vasaras laikā spēja sapulcēties pie brīvības pieminekļa. Vienkārši paldies jums par to! Un, kad pienāca bērnu kārta lūgt autogrāfus, parakstīts tika viss, gan cepures, gan kurpes. Par to, ka basketbolistus bērni jau gāž nos no kājām, sūdz tikai apsardu. Bērnām gāž riņķī, ne? Jā, jā, kājās nevar nostāvēt. Viss kārtībā. Viss pagaidām viss kārtībā. Jā, mierīgi. Katram savas iemeslas, kāpēc basketbols tuvu sirdī. Atbalstītāja vidū daļa arī norāda, ka atbalsta visus latviešus, kur cīnās uz pasaules lielākajām skatuvēm. Cik ilgi jau gaidat šeit? Es atbraucu no Valmieras trijos. Un vai jau autogrāfu esat dabūjusi? Diemžēl ne, tikai emocijas. Pirmajā rindā stāvot jūs nesaspiež? Nē, es esmu stipra, tāpat kā Bertāni. Kāds parakstu rinās? Es nezinu. Es iedevu draugam vai iedevu. Lai skatītāji te palīdz atšifrēt, ja? Jā, labs jautājums, kas būtu. Arturs Žagars laikam. Mēs jau hokejā to darījām, tāpēc tā ir tagad tradīcija mums. Žagars ir mūsu mīļākais spēlētājs. Es melošu, ja teikšu, ka tā bija plānots un tā. Klusās cerības bija, ka tā būs. Bet nu, es domāju, ka pārsteidz visus un tai skaitā arī mani. Spēlētāji vairākkārt uzsver nožēlu, ka atgriezušies bez medaļām un piesauc gaidāmās olimpiskās spēles. Sanākušie gan mierina, ka panāktais jau tagad ir daudz un ir jālīksmo par izcīnīto godpilno piekto vietu. Dāvids Frenefelds, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.